Labdien, cienījamie skatītāji! Esiet sveicināti, mīļie viesi, kas pavisam nekuplā skaitā ir pulcējušies klātienē un droši vien krietni lielākā skaitā piedalās mūsu šīs dienas pasākumā otrpus ekrānam attālināti. Mani sauc Haralds Burkovskis un mēs esam tiešraidē no Ekonomisko lietu tiesas ēkas, kas kopš šīs dienas atradīsies Pārdaugavā, Daugavas kreisajā krastā, šeit mazajā Nometņu ielā. Ekonomisko lietu tiesa ir gatava sākt darbu un tās kompetencē būs gan specifiski komerces strīdi, gan arī tās krimināla lietas, kas ir saistītas ar noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizāciju un valsts amatpersonu korupciju. Un, protams, nenoliedzami šīs tiesas izveide ir tiešām būtisks solis tiesiskuma nodrošināšanā, arī valsts attīstībā un arī visas sabiedrības labklājībā. Visi tiesneši, kuri šodien šeit sāks darbu, droši vien ir apņēmības pilni demonstrēt un apliecināt atvērtību sabiedrībai, būt patstāvīgiem un drosmīgiem, veidojot tiešām jaunu tiesvedības kultūru sarežģītos komerces strīdos un specifiskās krimināla lietās. Šodien tiešraidē mums ir pievienojies arī tieslietu ministrs Jānis Bordans un ekonomisko lietu tiesas priekšsēdētāja pienākuma izpildītājs Miķēlis Zumbergs. Un tiem, kas vēro mūsu tiešsaistē, atgādināšu, ka pēc svinīgās ekonomisko lietu tiesas atklāšanas mēs iepazīsimies ar tiesnešiem un noklausīsimies arī video sveicienus no Latvijas valsts prezidenta Egila Levita un dažādiem tieslietu jomas pārstāvjiem. Bet tiešraides noslēgumā pulksten 11:40 mēs sāksim preses konferenci. Mīļie viesi, dārgas un dāmas un kungi, cienījamie skatītāji, man ir tas gods pieteikt tieslietu ministru Jāni Bordānu, kurš jau man ir pievienojies šeit uz šīs skatuves. Bordāna kungs, vārds jums ceļamaizei un ceļavārdiem. Lūdzu. Labdien, cienītās dāmas, godātie kungi, cienītās tiesneses, godātie tiesneši un visi skatītāji. Jau 30 gadus mēs dzīvojam atjaunotā Latvijas republikā, atjaunotā Latvijas valstī. Jau 30 gadus mēs cenšamies iestāties pārtikušu Eiropas Savienības, Eiropas valstu saimē. Mēs vēlamies veidot Latviju drošu un pārticīgu valsti. Tādu valsti, kurā valda viena taisnība visiem, kurā dzīvo pārticīgas ģimenes, tiek veidoti jauni uzņēmumi un dzīves līmenis nepārtraukti aug. To mēs vēlamies, taču nesaņemam. Pagātnes rēgu elpa, augstais korupcijas indeks, lielo zagļu nesodāmība, nedroša investīciju vide. Pirms diviem gadiem Latvija bija novedusi ļoti ticamā iespējai, ka tiksim iekļauti pasaules spēlākajā sarakstā. Tas ir to valstu saraksts, no kurām izvairās ārvalstu investori, no kurām plūst projām kapitāls un cilvēki, kuru zeļ korupcija. Pirms diviem gadiem mēs sākām cīņu un to esam guvuši vienu uzvaru pēc otras. Šodien mēs kopā svinam vēl vienu ļoti būtisku uzvaru lielajām pārmaiņām, ko esam ievadījuši Latvijā. Jaunā ekonomisko lietu tiesa ir specializēta tiesa efektīvai komerces strīdu, ekonomisko un finanšu noziegumu izskatīšanai, taču tā ir arī kaut kas daudz vairāk. Šī tiesa ir vēl viens apliecinājums neatgriezeniskajam pārmaiņu kursam, kas ne tikai mūs paglāba no pelēkā saraksta, bet arī ir ilgi gaidīts notikums starptautisko investoru acīs. Ekonomisko lietu tiesa ir zaļā gaisma drošām investīcijām mūsu valstī, kas nozīmē jaunas darba vietas, cienīgas algas un visu Latvijas reģionu attīstību. Jaunā ekonomisko lietu tiesa ir sarkanā gaisma pagātnes rēgiem, oligarhiem un viņu gribas īstenotājiem, korupcijai un negodīgumam. Sagaidāmā ekonomisko lietu tiesas profesionālā, neatkarīgā un ātrā darbība ir iedrošinājums visiem drosmīgajiem un gudprātīgajiem valsts iestāžu pārstāvjiem, kas ar saviem ikdienas lēmumiem sekmē labo pārmaiņu iestāšanos mūsu valstī. Tā mēs, viens otru atbalstīti un mudināti, kopīgi piepildīsim sapni par pārtikušu un drošu Latviju. Šodien es īpaši vēlos pateikties visiem drosmīgajiem un profesionālajiem cilvēkiem, kas ir iesaistīti ekonomisko lietu tiesas izveidē. Paldies drosmīgajiem, jo tiesiskuma nostiprināšanas pārmaiņām ir aktīvi pretojušies vecās sistēmas elementi, un bez drosmes nav iespējams pārpeldēt plašu bangojošu upi. Paldies profesionālajiem,
jo uz ekonomisko lietu tiesas tiesnešu vietām tika organizēts nebijuši liels konkurss Latvijas tieslietu sistēmā. Pieteicās ap 100 pretendentiem un konkursa sīvumu raksturo skaitļi. Uz vienu tiesnešu amatu vietu pretendēja 10 profesionāļi. Saku paldies vērtēšanas komisijai, senatorei Baltai un citiem, kas apjomīgu atlasi vadīja atbilstoši stingrākajiem tiesnešu kvalifikācijas standartiem. Paldies komandas darbā iesaistītiem tieslietu ministrijas līderiem. Paldies nodaļas vadītājai Initai Ilgažai un citiem darbiniekiem, kurus visus mēs nevaram pat uzskaitīt. Paldies tiesnešu kolēģijai, kas konkrēto sapni par tiesiskumu nozari izaugsmi ir noveduši līdz galam. Es gribu pateikt paldies arī tiem profesionāļiem no nevalstiskā sektora, tā sakot, no privātiem uzņēmējiem, Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamerai par atbalstu, Jānim Enziņam paldies, Amerikas tirdzniecības rūpniecības kameras vadītāja Ingrītai Kariņai Bērziņai un daudziem, daudziem citiem, kurus mēs šeit neredzam šobrīd, diemžēl, blakus stāvot, bet kuri, cerams, skatās un kuri ir ieguldījuši visu šo darbu, lai tas notiktu. Un visbeidzot, tomēr īpašu paldies, es kopā ar visu labu vēlējumiem saku pašiem jaunajiem tiesnešiem. Radīšanas pūles ir beigušās. Ir pasaulē nākusi ekonomisko lietu tiesa. Mēs ar kolēģiem esam paveikuši savu daļu. Tālākais jūsu ziņā. Mūsu cerības par jaunu sākumu investīciju drošībai un cīņu pret korupciju un ekonomiskajiem noziegumiem tagad gulstas uz jums. Tāpēc paldies jums par drosmi, gudrību un apņēmību būt par tiem cilvēkiem, kuru vārdi un sejas raksturos pirmās frontes līnijas sardzē stāvošos tautiešus, kuri veido mūsu labo pārmaiņu vēsturi. Tiesiska Latvija ir pārtikusi Latvija. Paldies, Bordankungs, un es saprotu, ka no šīs dienas tiesneši saņems arī dzen īpašas dāvanas, varbūt, ka varat mazliet atklāt, kas tā ir. Nu, šis ir atvērtības laikas. Jā, paldies jums. Visi organizētāji, visi tieslietu tā kā sistēma arī ļoti rūpējas, un viņi ir ļoti gandarīti, ka viņi var šādu notikumu paveikt. Un mēs domājām, ka tas ir tomēr jāatzīmē, un tas ir svarīgi arī pašiem tiesnešiem, kā atgādinājums viņu dzīves kādam posmam. Un tāpēc šī nu, tāda neliels suvenīrs, pulkstenis ar uzrakstu ekonomisko lietu tiesa un datu, šodienas datumu, 31. marts 2021. gadā, lai kalpo jūsu mājās vai kabinetos darba telpās kā atgādinājums par šo notikumu. Paldies, ministra kungs, par šiem atklāšanas vārdiem. Šodien atklājot ekonomisko lietu tiesu, dāvana nav viena, tā nav ceļojošā. Katram tāda būs. Un tas ir pulkstenis, kas ir sācis skaitīt ekonomisko lietu tiesas laiku. Bet tagad es vēlos pieteikt un aicināt šeit uz skatuves arī atklāšanas vārdus teikt ekonomisko lietu tiesas priekšsēdētāju pienākumu izpildītāju Miķeli Zumbergu. Zumberg kungs, lūdzu mikrofons jūsu rīcībā. Labrīt, godātais tieslietu ministra kungs, labrīt, godājumie kolēģi un citi klātesošie, gan šeit tiesas ēkas pagalmā, gan arī attālināti pie saviem datorekrāniem. 19. Gadsimta Vācijas valsts vīram Otto von Bismarckam tiek piedāvēti šādi vārdi. Ar sliktiem likumiem un labiem ierēģiem vēl ir iespējams valsti pārvaldīt, bet ar sliktiem ierēģiem pat labi likumi neko nevar palīdzēt. Domāju, ka teikto pilnā mērā var attiecināt arī uz tiesu varu. Ik pa laikam publiski izskan gadījumi, kad likums ir piemērots šķietam atbilstoši tā burtam, tomēr piemērošanas rezultāts ir asā pretrunā ar sabiedrības taisnīgumu izjūtu. Tādos gadījumos mēs nereti vainojam nesakārtotos likumus, steidzamies tos grozīt, bet ko darīt ar pašiem tiesību piemērotājiem? Kā mums tikt pie tiem labajiem ierēģiem un tiesnešiem? Šeit svarīga ir kompetences un kvalifikācijas paaugstināšana. Taču tas nav vienas dienas uzdevums. Tas ir ilgstošs darbs sevis un savu prasmju pilnveidošanā. Arī man ir pagājuši daudz gadi apgūstot to, ka likums kalpo cilvēkam, nevis cilvēks likumam.
un es joprojām mācos to īstenot praksē. Mēs esam maza tiesa, viena no mazākajām Latvijā. Tādēļ svarīga būs ikviena tiesneša, ikviena tiesas darbinieka individuālā izaugsme. Katra personīgais ieguldījums, lai aiz likuma burtu ieraudzītu sabiedrības kopējās intereses. Mēs esam maza tiesa, bet par mums būs liela interese. Tāpēc mums būs jāmācās komunicēt, jāmācās runāt un arī sadzirdēt sabiedrību. Mēs esam maza tiesa, bet uz mums tiek liktas lielas cerības. Šis ir viens no iemesliem, kāpēc daudziem ir šaubas par šī projekta panākumiem. Tomēr es vēlos aicināt tik vienu, un visvairāk jau mūs pašus, noticēt šai tiesai, dot tai iespēju pierādīt sevi. Novēlu mums visiem izdošanos. Paldies! Paldies, Zumbergkungs, arī par šiem vārdiem. Jūsu kolēģi aplaudē to gan tie, kas vēro mūs tiešraidē, īsti nedzird. Bet es aicināšu jums pievienoties tieslietu ministram, lai mēs varētu tiešām oficiāli atklāt pirmo ekonomisko lietu tiesas darba dienu. Nu, skaidrs, ka mums ir jāiezīmē šis notikums un viena lieta runāt, otra lieta darīt. Un jāsaka, tas pirmais, ko es aicināšu tieslietu ministru Jānu Bordānu, vispirms atklāt tātad plāksni, kas norādīs vietu, ka šeit, mazajā nometņu ielā 39 Rīgā Pārdaugavā, atrodas ekonomisko lietu tiesa. Klātesošie drīkst paust savas gavilas un ovācijas, jo nu, pirmais mirklis ir iezīmēts. Bet ar to, protams, viss nebeidzas. Tas iezīmē tikai vietu. Arī durvis ir jāatklāj oficiāli, tāpēc es aicinu gan šī brīža tiesas vadītāji, gan ministra kungu ņemt savās rokās griežamos, ja tā drīkst izteikties ar zelta spaliem, un nesteidzoties lēnām, gluži kā palēninātajā kino versijā, tā teikt, pārgriezt svinīgo atklāšanas sarkano lenti. Tas lēnums ir nepieciešams, lai fotogrāfi var izdarīt savu darbu. Varat griezt un darīt to lēnām. Tūlīt būs. Ir darīts, dāmas un kungi. Es tiešām apsveicu nevien šeit klātesošos, bet visus tos, kas vēro mūsu neklātienē. Ekonomisko lietu tiesa tiešām ir oficiāli atklāta. Un tā kā šis ir ne tikai Latvijas mēroga, bet arī starptautiska mēroga notikums, es aicinu ar vislielāko godu un cieņu uz īsu brīdi pievienoties mums Latvijas Republikas valsts himnai. Paldies. Ekonomisko lietu tiesa ir atklāta. Mēs, protams, vēlam sargāt tiesiskumu, aizstāvēt taisnīgumu, vienmēr noskaidrot patiesību un nekad to nenodot. Šodien darbu ekonomisko lietu tiesā uzsāk Ļubova Kovaļa, Kaspars Vecozols, Dagnija Muceniece, Vija Kalniņa, Miķelis Zumbergs, Ieva Jankovska, un Aivars Latkovskis. Un šis ir brīdis, kad es aicinu jūs iepazīties ar ekonomisko lietu tiesas tiesnešiem video formātā. Lūdzu. Sveika, Ļubova! Labdien! Uzsākot darbu jaunajā ēkā, nosauciet vienu lietu, kas to padara mājīgu. Man šķiet, ka par mājīgu gan šo ēku, gan šo kabinetu padarīs šis grāmatu plaukts. Šobrīd viņš ir tukšs, jo es vēl nepaspēju atvest no mājām sakratu bibliotēku no iepriekšējiem gadiem. Plaukts ir diezgan liels, un šeit noteikti būs vietā arī jaunajām grāmatām un jaunajām atziņām.
Jūsuprāt, trīs būtiskākās īpašības, kas labu tiesnesi padara par labu tiesnesi? Galvenokārt, tiesnesim jābūt objektīvam, taisnīgam un arī spējīgam pieņemt lēmumu. Jūs novēlējums kolēģiem uzsākot darbu? Saviem kolēģiem es novēlēju būt drosmīgiem, izlemīgiem un vieniem. Paldies, Ļubova! Sveiks, Kasper! Sveiki! Ar kādu transportu līdzekli dodies uz darbu? Pēdējās 7-8 gadus es uz un no darba pārvietojos tikai ar velospēdu. Jāsaka tā, ka šī darba vieta ir mazliet tālāk nekā iepriekšējās, bet es ļoti ceru, ka man izdosies saglabāt savu ierasto praksi. Kā jūsu darbs atšķirsies no jums jau zināmā darba? Es domāju, ka tā lielākā atšķirība būs tā, ka man būs vienpersoniski jāizlēm sarežģīt dzīves gadījumu. Un jūsu novēlējums kolēģiem? Kolēģiem es novēlu spriest taisnīgu tiesu. Sveika, Vija! Sveicināti! Kas tavuprāt ir sarežģītākais tiesneša darbā? Ja godīgi, man šobrīd būtu grūti pateikt, jo tiesneša pienākums tā īsti vēl neesmu sākusi pildīt. Bet varu tikai iztēloties, kādas varētu būt šīs grūtības. Un kā mazināt uztraukumu pirms tiesas sēdes? Uztraukumu pirms tiesas sēdes es ieteiktu mazināt, sagatavojoties tiesas sēdē, izstrādājot tiesas sēdes plānu. Un, lai novērstu to, ka trīc rokas, es ieteiktu arī nedaudz paelpot pirms pašas tiesas sēdes. Un kāds ir tos novēlējums kolēģiem? Mans novēlējums kolēģiem ir, lai ir daudz interesantu lietu. Paldies tev! Sveika, Dagnī! Sveiki! Kādas ir sajūtas pirmo reizi uzvelkot mantiju? Ļoti labas, man patīk. Ir skaista, bet smaga. Vai bērnībā bija iedomājusies sevi par tiesnesi? Nē, es gribēju būt grāmatveida, bet strādāt ar dokumentiem. Dagnī, tavs novēlējums kolēģiem? Būt veseliem, drosmīgiem, gūt gandarījumu par savu darbu. Paldies tev! Paldies! Sveiks, Aiver! Labdien! Ja tiesnesis nonāk uz neapdzīvotas salas, bet viņam joprojām jāturpina strādāt, kas ir trīs lietas, kas tev būtu nepieciešamas? Oh, tas tāds āķīgs jautājums. Ja jau tur nav cilvēku un tā ir neapdzīvota sala, tad jau varēšu doties pelnīt atpūtā, jo nav iespējama iztiesāšana. Un kādas rakstura īpašības piemīt labam tiesnesim? Godīgums, objektivitāte un cieņpilna izturēšanās. Un tavs novēlējums kolēģiem? Novēlu vienmēr būt atvērtiem jaunām zināšanām, jaunai pieredzei un novēlu rast taisnīgu risinājumu pat vissarežģītākajās situācijās. Paldies tev! Paldies! Sveiks, Miķeli! Sveika! Kā jūties uzsākot darbu? Esmu noskaņojies jauniem izaicinājumiem. Kas pamudināja tev pieteikties šo pozīciju? Tas likās kā loģisks turpinājums iepriekšējai pieredzei tiesā. Un kāds ir tavs novēlējums kolēģiem? Vēsu prātu. Paldies tev! Sveiki, Ieva! Sveiki! Stājoties amatā, ko es ņēmusi līdzi no savas iepriekšējās pieredzes? No manas iepriekšējās pieredzes esmu līdzi ņēmusi pacietību, to nerimstošo interesi pētīt un izzināt lietu, lai nonāktu pie tā taisnīgākā un pareizākā risinājuma. Kā arī, protams, brīnišķīgas atmiņas par kolēģiem un tur pavadīto laiku. Kā tavi tuvinieki uztver šo atbildīgo soli – kļūt par tiesnesi? Tuvinieki ir priecīgi, bet tāpat laikā arī varbūt mazliet bēdīgi, jo, protams, būs mazāk laika, ko kopā pavadīt. Un kāds ir tavs novēlējums kolēģiem? Darbs mums sākumā noteikti nebūs viegls, bet interesants un izaicinājumi pilns noteikti. Tāpēc kolēģiem novēlu prieku, izturību, pacietību turmākajā darba cēlienā. Paldies tev! Ar tiesnešiem mēs esam iepazinušies un īsās vizītkartes, protams, ieraudzījuši. Skaidrs, ka šodien ekonomisko lietu tiesnešus un arī gan darbiniekus sveiks nevien Latvijas, bet arī ārvalstu tieslietu jomas pārstāvji, arī to jūs pēc īsa brīža redzēsit. Bet pirms es dodu vārdu Latvijas valsts prezidentam Egilam Levitam, kurš savu apsveikumu izpildīs tieši saistē, es nolasīšu tos vārdus, ko viņš ir ierakstījis paša sarakstītajā grāmatā Valsts griba un kas ir kā dāvana no Latvijas valsts prezidenta jums darbu uzsākot.
Vēlējums ir šāds. Lai godprātīgi paveikts darbs visas sabiedrības labā sniedz gandarījumu tiesnešiem un darbiniekiem, stiprinot tiesiskumu un Latvijas tautsaimniecību. Sveicu visjaunākās Latvijas tiesas ekonomisko lietu tiesas atklāšanā. Egils Levits, 31. marts 2021. Gads. Dāmas un kungi, cienījamie klātesošie un attālināti esošie, video apsveikums no Latvijas valsts prezidenta Egila Levita. Lūdzu. Godātie tiesas sistēmas darbinieki, priecājos jūs sveikt ekonomisko lietu tiesas atklāšanas pasākumā. Ceļš uz ekonomisko lietu tiesu nav bijis vienkāršs. Taču Latvijā tiesu sistēma pastāvīgi attīstās un pilnveidojās. Tas, kas pat labam varētu šķist eksperimentāls projekts, nākotnē varētu kļūt par pašsaprotamību. Uzņēmējdarbības vide un sabiedrība kopumā sagaida tādas izmaiņas tiesas sistēmā, kas varētu nodrošināt ātrāku un efektīvāku tiesību aizsardzību. Lielākā daļa pasaules valstu ar augstu attīstītu ekonomiku ir izšķīrušās par kādu no tiesas specializācijas formām. Laikā, kad sabiedrības tiesiskās attiecības kļūst arvien komplicētākas, ir atbalstāmi valsts centieni uzlabot tiesas sniegto pakalpojumu kvalitāti. Efektīvs un kvalitatīvs tiesas process ir stabila uzņēmējdarbību veicinošs faktors. Tas arī ir valsts saprotiskās reputācijas jautājums. Raugoties uz pašas tiesas varas izveidoto kandidātu atlases komisijas rūpīgo darbu, vērtēšanas procesu no ļoti daudziem gala rezultātā atlasītajiem kandidātiem, ar gandarījumu var atzīt, ka tie ir augsta līmeņa profesionāļi, kuri tiesas sistēmā ienāks ar jaunu redzējumu. Vēlu visiem veiksmi un profesionālu izaugsmi šajā jaunajā un atbildīgajā darbā. President Levits, Minister Bordans. Godātais Latvijas Republikas prezident kungs, godātais Bordan kungs, godātais augstākās tiesas priekšstādātājs Trupiš kungs, godātais ģenerāla prokurora Stukan kungs, godātie ekonomiskās tiesas tiesneši, man ir ļoti liels prieks uzrunāt jūs ekonomisko lietu tiesas atklāšanas dienā. Šādas specializētas tiesas izveide pierāda Latvijas gatavību nodrošināt tieslietu sistēmas pieejamību un efektivitāti un norāda arī uz veiksmīgajām, konstruktīvajām attiecībām starp Latviju un ekonomiskās darbības attīstības organizāciju. Šīs tiesas izveidi mēs arī ieteicām 2019. Gadā SAO ekonomiskajā ziņojumā par Latviju un 2018. Gadā, kurā tika analizēta tieslietu sistēmas pieejamība uzņēmējiem. Tāds bija šī pētījuma jeb analīzes nosaukums. Šī reforma notiek ļoti svarīgā brīdī, kad uzņēmējdarbība un ekonomika ir cietusi diezgan būtiskus zaudējumus Covid krīzes rezultātā. Pasaules IKP ir samazinājies par 2,4% un mazo vidēju uzņēmumu peļņa. SAO valstīs ir kritus par aptuveni 40 līdz 50% atkarībā no valsts iedomājot. Es tikai cik liels šis kritums ir bijis. Latvijā IKP kritums ir bijis 3,6% 2020. Gadā un maziem vidējiem uzņēmumiem ir bijis nepieciešams ļoti būtisks atbalsts no valdības puses. Arī uzņēmēji juridiskās vajadzības lietu apjoms, netiesāto lietu apjoms ir pieaudzis, līgumstrīdu dēļ, maksātnespējas lietu pieauguma dēļ, darba tiesību strīdu pieauguma, skaita pieauguma dēļ, līdz ar to specializētās tiesas izveidi noteikti daudz Latvijai veiksmīgāk risināt šos jautājumus ar lielu lietu skaitu un izveidot jeb nonākt pie daudz efektīvākas un iekļaujošākas izaugsmes. SAO dalību valstu piemērs apliecina to, ka specializēto tiesu izveidē ir vairāk plusi pirmām kārtām. Specializētās tiesas
kā novērot uzlabo, juridisko strīdu risināšanas ātrumu un efektivitāti, jo tiesa koncentrējās uz konkrētām uzņēmējiem pušu ekonomiskajām un finansiālajām interesēm. Otrs iegums ir pluss ir tā, ka specializācija nodrošina vienlīdzīgu paredzamu tiesas lēmumu kvalitāti, ja mēs runājam par ekonomisko lietu izskatīšanu. Kopumā tā rada uzticību uzņēmējus un investorus. Un visbeidzot, nemazāk svarīgi ir arī tas, ka kā mēs norādījām SAO nesenākā analīzē, kas ir Latvijas tiesību aizsardzības institūciju efektivitātes analīze salīdzinošā griezumā pierāda, specializācija var nodrošināt efektīvāku finanšu un ekonomisko noziegumu izmeklēšanu, paredzot taiskaitā arī specifiskas tematiskas apmācības, kas ļauj panākt to, ka tiesneši specializējoties konkrētās lietās uzkrāj pagāta pieredze šo jautājumu risināšanā. Godātie draugi, mēs ar sajūsmu uztveram šādas ekonomisko lietas tiesas atklāšanu, kas neapšaubām palīdzēs Latvijai veiksmīgāk risināt uzņēmēju pieaugošās vajadzības, kas pieaug šī brīža apstākļos, kā arī paaugstinās Latvijas spēju cīnīties ar ekonomiskiem finanšu noziegumiem un ļaus izveidot iekļaujošu un nepietiekami stabilu ekonomikas atkopšanās plānu SAO turpinās aktivizēties ar Latviju, strādāt ar Latvijas vārdā, lai palīdzēs Latvijai panākt to, ka tās tiesu sistēma darbojas efektīvāk un ātrāk un nodrošina godīgu lietu iztiesāšanu pēc pandēmijas. Beigām, paldies par uzmanību. Tiesneša amats nav viegla lieta. Un es nerunāju tikai par profesionālo pusi, par zināšanām un prasmēm. Ar to jūs tiksiet galā. Es runāju par lietu, par kuru jūs iespējams nemaz neesat aizdomājušies. Kā tiesnesis jūs nevarēsiet būt vienlīdz labs pret visiem. Ja jums jāizšķir strīds, jums strīds visbiežāk jāizšķir par labu kādai no pusēm. Un tā nevienmēr ir viegla lieta. Un tam līdzi var nākt gan pārmetumi, gan apvainojums, aizvainojums no kādas no zaudējušās puses. Bet no tā nav jābaidās. Tādiem žēl ir tiesnešu darba garoze, jo katram darbam ir sava garoze. Kāds pat par to var vērsties pret jums personiski, bet arī no tā nav jābaidās. Jums ir jāpaliek ne tikai neatkarīgiem, bet arī drosmīgiem un taisnīgiem. Jo teikt, ka taisnīgs un drosmīgs tiesnesis var neno kā nebaidīties. Un ja kādreiz jums var rasties šaubas, kā rīkoties kādā konkrētā situācijā, es jums iesaku atcerēties savas zvērsta vārdus un paraudzīties uz šo situāciju caur šiem zvērsta vārdiem. Un vienmēr ziniet, ka ja jums radīsies jautājumi, problēmas, jūs droši varat griezties pie saviem kolēģiem, citiem tiesnešiem, kuri vienmēr jums šādā situācijā dos padomu un palīdzēs, kā varēs. Ar prieku sveicu jūs kā pilntiesīgus tiesnešus mūsu Latvijas tiesnešu saimē. Vēlu veiksmi. Kolēģi, apsveicu ar drosmīgu un atbildīgu lēmumu kļūt par tiesnesi. Sabiedrība no tiesneša sagaida taisnīgu un tiesisku lēmumu, kas ir saprotams, saulaicīgs un argumentēts. Aicinu vienmēr paturēt prātā, ka katrs lēmums, ko pieņem tiesnesis, aizskar kāda cilvēka intereses. Līdz ar to arī visas sabiedrības attieksme pret tiesu varu. Novēlu izturību, zinatkāri un spēku tiesneša pienākumu pildīšanā.
Viens likums, viena taisnība visiem. Labdien, godātie kolēģi! Rīgas apgabaltiesas tiesneša un darbinieka vārdā es apsveicu jūs ar darba gaitu uzsākšanu ekonomisko lietu tiesā pirmajā specializētajā vispārējās jurisdikcijas tiesā. 31. marts ir nozīmīgs datums arī Rīgas apgabaltiesai, jo pirms 26 gadiem pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas darbu uzsāka Rīgas apgabalties. Sabiedrības uzticību jūs iemantosiet ar tiesas spriešanas kvalitāti. Rīgas apgabaltiesa būs apelācijas instances tiesa jūsu izskatītajām lietām. Un mēs apsolam no savas puses ne tikai izskatīt lietas apelācijas instancē, bet nodrošināt arī kvalitatīvu tiesu dialogu. Mēs novēlam izturību ekonomisko lietu tiesas darbiniekiem. Savukārt tiesnešiem novēlam neaizmirst to sajūtu, kāda jums bija, nododot zvērestu vai solījumu Latvijas valsts prezidentam. Izskatot katru lietu, parakstot katru nolēmumu, augstu godā turēt tiesneša amatu. Novēlam jums veiksmīgas darba gaitas. Jauns un specializēts ekonomisko lietu tiesa izveida nav un nevar būt pašmērķis. Mūsu mērķis – sabiedrības intereses un tās labklājība. To var nodrošināt uzņēmēji, kas veic savu uzņēmēju darbību tiesiskā un drošā biznesa vidē. Kas to var veicināt? Kas var palielināt investīciju ienākšanu Latvijā? Ātru un kvalitatīvu tiesu, iespējas uzņēmējiem saprātīgos termiņos atrisināt komercstrīdus, arī sarežģītus un komplicētus. Man kā Saeimas juridiskās komisijas vadītājiem jāatzīst, ka sagatavojot tiesisko regulējumu ekonomisko lietu tiesas izveidēju, bija mēģinājumi nepieļaut tās izveidošanu un darbu uzsākšanu. Uzņēmēji bija gatavi nākt un komisijas sēdē skaidrot nepieciešamību stiprināt uzņēmēju darbības tiesisko vidi. Faktiski, lielā cīņā mēs parlamentā sagatavojām un pieņēmām nepieciešamās izmaiņas, lai šodien mēs varētu atvērt jaunās tiesas durvis un sveikt jaunos tiesnešus viņu pirmajā darba dienā. Pretestība apliecina, ka specializētā tiesa Latvijā ir vajadzīga. Esam uz pareizā ceļa. Reformas tieslietu nozarē notiek pareizā virzienā. Ekonomisko lietu tiesas izveide ir nozīmīgs ieguldījums tiesiskuma stiprināšanā un biznesa vidas sakārtošanā, kā arī investīciju piesaistēja Latvijas ekonomiskajai izaugsmai. Tāpēc šodien mēs atveram jaunu lapusi tiesas sistēmas attīstībā, novēlu ekonomisko lietu tiesai sekmīgu darbu uzsākšanu un sasniegtai izvirzītos uzdevumus. Vēlu veiksmi! Ladies and gentlemen, godātie klātesošie, godātais tieslietu ministrs, godātais ekonomisko lietu tiesas priekšsēdētāji nevietas izpildītājs, godāties iesnešu dāmas un kungi. Man ir ļoti liels prieks video sveicienā pievienoties pārējiem, kas sveica ekonomiskās lietu tiesas atklāšanas dalības, ceremonijas dalības Horvātijas republikas vārdā. Kā jau tik minēts, tad šī specializētā tiesa risinās dažādas komercstrīdas ar uzņēmējiem, kas ir pierādījums tam, cik svarīgi vēsturiski ir šīs tiesas jau kopš seniem, cerot Grieķijas laikiem, kad šāda tiesas radās, cik tās svarīgas ir demokrātiskām valstīm un efektīvētās tieslietu sistēmas darbībai, ko efektīvāk padara tieši specializēto tiesu izveidē. Ekonomisko lietu, jo tā komerca tiesā svarīga loma tieslietu sistēmām, tās ir ne tikai svarīga tieslietu sistēmas sastāvdē, bet arī svarīga ekonomiskās sistēmas sastāvdē, kā arī sabiedrības kopumā daļa. Ieteicamo metožu apmaiņu, zināšanu apmaiņu par Eiropas dalību valstu tiesu
institūcijām ļaut mums tiesām attīstīties, un es ceru, ka arī nākotnē mēs turpināsim, jo tā veiksmi bez sadarbība ar Latvijas partneriem mums gribētu apsveikt visu ekonomisko lietu tiesas atklāšanu, Horvātijas tiesas sistēmas vārdā, un tāpat tas arī Horvātijas augstākās ekonomiskās tiesas vārdā gribētu sveikt jūs, tomēr tiesu ģimenēm, un novēlēt, tieksmīgi, darbu nākotnē. Sirsnīgi sveicieni svinīgā dienā, kad darbu sāk ekonomisko lietu tiesa. Ārvalstu investoru padomi un Latvijas uzņēmēji ļoti novērtē šo turpmāko specializāciju. Paldies Tieslietu ministrijai un visai tiesu sistēmai kopumā par šo. Gribās no sirds novēlēt 3x3 labas lietas. Uzņēmējiem efektīvu, kompetentu un neatkarīgu tiesu, pašai tiesai un kolektīvam sadarbību, iekļaujošu un konstruktīvu vidi, bet pats galvenais katram profesionālim darba sparu, iedvesmu un izdošanos. Veiksmi darbos! Liels paldies gan valsts prezidentam, gan mūsu neklātienes viesiem no Latvijas, gan arī no ārvalstīm par šiem siltajiem un tiešām arī vērtīgiem apsveikumu vārdiem. Bet izmantojot iespēju ekonomisko lietu tiesas vārdā, es vēlos pateikt arī lielu paldies Rīgas pilsētas Pārdaugavas tiesai par silto uzņemšanu šajās telpās, gan arī par palīdzību un padomiem darbu uzsākot. Un gribu teikt arī īpaši paldies Pārdaugavas tiesas priekšsēdētājai Adrijai Buliņai un, protams, visiem darbiniekiem, kas palīdzēja un atbalstīja ekonomisko lietu tiesu tās tapšanas laikā. Jāsaka, šīs tiesas izveidas pirmsākumos ministram Jānim Bordānam bija tas gods tikties ar Somijas komerces tiesas priekšsēdētāju Jussi Kartunen kungu, lai iepazītos ar to, kāda tad ir Somijas pieredze specializētas tiesas izveidē. Un jāsaka, ka komerces tiesa savu 7 pastāvēšanas gadu laikā savu lietdarību ir pierādījusi un devusi būtisku pienesumu uzņēmējdarbības tiesiskās vides veicināšanā. Lai arī šodien viņš nevar būt kopā ar mums, Somijas komerces tiesas priekšsēdētājs Jussi Kartunen kungs, protams, arī jums un darbiniekiem sūta vissiltākos apsveikums saistībā ar jaunās tiesas darba sākšanu. Bet šis ir tas brīdis, kad laiks savu darbu turpināt medijiem, tāpēc man ir tas gods pateikt lielu paldies par jūsu uzmanību un atvēlēto laiku esot kopā ar mums šajā svinīgajā pasākumā. Es no jums atvados, bet preses konferences vadību pārņems tiesu iestāžu sabiedrisko attiecību speciālists Elvijs Ērglis. Elvi, vārds jums. Labdien visiem! Esiet sveicināti ekonomisko lietu tiesas atklāšanas preses konferencē. Tajā piedalīsies tieslietu ministrs Jānis Bordāns, tieslietu padomas priekšsēdētājs Aigars Strupišs, Rīgas apgabala tiesas priekšsēdētāja Daiga Vilsone, ekonomisko lietu tiesas priekšsēdētāja pienākumu izpildītājs Miķelis Zumbergs un ārvalstu investoru padomas Latvijā pārstāvis Māris Vainovskis. Es, kā jau Haralds minēja, esmu Elvis Ērglis, tiesu iestāžu sabiedrisko attiecību speciālists. Pirms mēs sākam, nedaudz iepazīstināšu ar kārtību. Ievadā tad vārds tiks dots preses konferences dalībniekiem, turpinot tad ar mediju jautājumiem. Lai uzdotu jautājumu, aicināšu virtuāli pacelt roku, vai arī ierakstīt savu jautājumu čata sadaļā. Tāpat uzdodot jautājumu, aicinu iepazīstināt ar sevi un pārstāvēto mediju, kā arī norādīt, kam jūs adresējat savu jautājumu. Tāpat aicinu visus laikā, kad jūs nerunājat, izslēgt mikrofonus, lai mums visiem būtu ērtāka preses konferences norise. Tagad dodu vārdu tieslietu ministram Jānim Bordānam. Lūdzu. Labdien. Nu, droši vien, ka būtiskāko par ekonomisko lietu tiesas izveidi un procesu, bet pats svarīgākais par ekonomisko lietu tiesas nozīmi Latvijas pārticības vairošanā, Latvijas ekonomikas attīstībā un Latvijas drošībā ir izteikuši visi runātāji, gan Latvijas valsts prezidents,
gan tiesu varas pārstāvji, un jo īpaši spēcīgi, manuprāt, skanēja OECD ģenerāla sekretāra Gurijas kunga stāstītājs par to, kāpēc starptautiski Latvija šobrīd tiek uzlikta uz ekonomiski attīstīto valstu kartes, kā valsts, kura nodrošina investoru aizsardzību un nodrošina labu pārvaldību valstī. Un savā ziņā tas ir tā kā, nu es teiktu, neliels kredītiņš, lai arī mums ir daudz labi darbi paveikti. Tomēr nu šobrīd darbs tikai sākas ekonomisko lietu tiesā. Un aicinu arī visus, nu tā arī to novērtēt. Mēs esam paveikuši pašu iesākumu, pašu pirmo darbu, lai uzbūvētu šo māju ar jumtu, kurā varētu, tā saka, labi dzīvot cilvēki. Bet es būšu priecīgs, ka es un kopā ar visiem kolēģiem, kas piedalās preskonferencē, mēs varēsim atbildēt uz preses jautājumiem. Paldies, Bonan kungs. Tagad vārds tieslietu padomes priekšsēdētājiem Aigaram Strupišam. Lūdzu. Paldies. Mēs šodien atklājam jaunu tiesu, un tā ir specializēta tiesa. Un specializācija kā princips, uz kuru balstās šī jaunā tiesa, ir laba lieta. Un nav šauba, ka līdz zināmai robežai specializācija pie nosacījuma, ja tā tiek pareizi organizēta un netiek pārspīlēta, ļoti efektivizēt darbu. Bet galvenais ir nepalaist garām to momentu, kad specializācija var sākt nevajadzīgi saskaldīt realitāti vai aizsakt kopējumu. Bet šobrīd tas nedrāk, vismaz ne tuvākajā nākotnē, tas ir vienkārši jautājums, pie kā varbūt būtu jāpievērš uzmanību. Uz ekonomisko lietu tiesa tiek liktas lielas cerības un pamatoti, bet es pateikšu atklāti, ka ar šo tiesas izveidošanu vēl problēmas nav atrisinātas. Godīgi teikšu, neviena tiesa neatrisinās noziedzības problēmas, ja nebūs adekvāta pirmstiesas izmeklēšana. Redziet, lai notiesātu valsts izdzēdzējus nepietiek ar tiesu. Civilizētā demokrātiskā valstī ir jāsaprot viena elementāra lieta. Neviena tiesa nevienu nevar notiesāt bez pierādījumiem. Un šo pierādījumu savākšanu, šo pierādījumu sagatavošanu, šo pierādījumu iesniegšanu tiesā ir nemazāk svarīga procesa sastāvdaļa kā pati tiesāšanās un pats spriedums. Protams, ir tiesas, kuras to var darīt, bet tad mēs vairs nerunājam par civilizētu demokrātisku valstu. Un mūsdienās Staļina, ja NKVD trojkām, kuras sprieda bez pierādījumiem, nav vietas. Tiesa nevar uzņemties atbildību par izmeklēšanu. Un izmeklēšana, diemžēl, Latvijā ir novājināta nevien ar zemajām algām, bet arī ar policijas akadēmijas likvidēšanu. Bet tā bija liela kļūda, kas ir atmetusi kriminālu procesa kvalitāti vismaz 15 gadus atpakaļ. Rezultātā cieši visa sabiedrība. Es esmu paudis atbalstu Policijas akadēmijas atjaunošanu arī noziedzības novēršanas padomē. Es esmu runājis par to arī ar premjeru, ar valsts prezidentu un ceru, ka valdība tajā ieklausīsies. Arī ģenerāla prokurors ir uzņēmis pareizu kursu uz izmeklēšanas vadīšanu. Ja tas tiek realizēts, tad noteikti samazināsies problēmas tiesās, kas saistītas ar pierādījumu trūkumu vai nepietiekamiem norādījumiem. Bet ir jāsaprot viena lieta, ka ja netiks risināta šī komponente, izmeklēšanas komponente, arī jaunā tiesa vienā brīdī var sākt nerisināt tās problēmas, kas tai būtu jārisina. Jo, kā jūs visi zināt, ķēde ir stipra tik, cik stipras ir tās vājākais posms. Un tiesvedība sastāv no izmeklēšanas, apsūdzības un tikai tad tiesvedība. Ir vēl viena lieta, kas jāpasaka skaidri un gaiši, un kura reizēm tiek nepareizi akcentēta par tieslietu padomes attieksmi pret šo ekonomisko lietu tiesu. Tieslietu padome nekad nav bijusi pret specializāciju vai pret ekonomisko lietu tiesu kā tādu. Iebildumi bija par procesu, kādā tas notika. Neieklausoties tiesu varas viedokļos. Tai skaitā par to, ka primāri ir jāpievērš izmeklēšanas kvalitātei. Bet es gribu pateikt skaidru un gaišu šobrīd, lai par to nav nekādas spekulācijas, ka tas nekādā veidā neietekmē ne mani, ne manu tieslietu padomes kolēģi, ne citu tiesnešu attieksmi pret ekonomisko lietu tiesu, tās jaunajiem kolēģiem, jo ekonomisko lietu tiesa ir izveidota ar likumu, visi to respektē un nevienam nav ne mazāko šaubu, ka tā ir tiesa sistēmas daļa. Ne ar ko sliktāka un ne ar ko labāka pa citām. Tā vienkārši ir specializēta tiesa, kurā ir atlasīti spēcīgi juristi. Es esmu pavadījis ar jaunajiem tiesnešiem gandrīz divas pilnas dienas un apmācību procesā, un tas, ko es redzēju, man ļoti patika.
Es redzēju, ka tiesu sistēma ir ieguvusi spēcīgus, jaunus, mācīties spējīgus un juristus ar degošām acīm. Tāpēc man kopumā ir laba sajūta. Bet galvenais novērojums šajās divās apmācību dienās bija tas, ka mūsu jaunie kolēģi ir nevien labi sagatavoti, bet arī patstāvīgi un neatkarīgi domājuši. Un tieslietu padomi viņiem jebkurā gadījumā palīdzēs šo neatkarību saglabāt un atbalstīt, ja viņi to prasīs. Un es domāju, ka sabiedrībai būtu jāzina, ko es teicu šiem jaunajiem tiesnešiem mūsu sarunās. Es teicu viņiem vairākas lietas. Pirmkārt, pārbaudiet visu patstāvīgi un neticiet nevienam uz vārdu. Tā ir skaitā man. Otrkārt, esiet neatkarīgi, izturieties ar cieņu pret lietas dalībniekiem, esiet drosmīgi, jo jūs un tikai jūs esat atbildīgi par savu rīcību. Un es uzskatu, ka tiesu sistēma, visi kopā mēs šos mērķus sasniegsim. Vēlu veiksmi un sveicu ar iestāšanos Latvijas tiesu sistēmā. Paldies. Paldies Strupišu kungam. Tagad vārds Rīgas apgabalties priekšsēdētāji Daigai Vilsonē. Lūdzu. Paldies, un no savas puses gribu tiešām novēlēt kolēģiem ārkārtīgu lielu izturību, jo tās cerības, kas ir liktas uz ekonomisko lietu tiesnešiem, ir lielas. Ar gandarījumu redzēju, cik motivēti ir mūsu jaunie kolēģi, un es tiešām viņiem novēlu nepazaudēt ticību taisnīgumam un arī to enerģiju, ar kādu viņi uzsāk darbu. Tas ir līdzīgi, kā atvērt grāmatu un zinot jau tās saturu, mēs vēl nezinām, kas būs noslēgumā. Bet mūsu jaunajiem kolēģiem ir jāvar un piepildīt šī tiesa ar saturu. Mēs tiešām no Rīgas apgabala tiesas skatu punktu raugoties zinām, ka dialogs starp tiesām būs vajadzīgs. Mēs gatavojamies tuvākajā laikā vai aprīļa noslēgumā vai maijā jau šo dialogu rīkot, un tad būs iespējams ar kolēģiem pārunāt jau pirmās problēmas, ar ko viņi ir saskārušies. Savukārt, gan tiesu varai, gan izpildu varai, es tiešām novēlu, lai mums izdodas vistuvākajā laikā pabeigt un atlasīt vēl trūkstošos tiesnešus, jo, ja darbu būs jāuzsāk pārslodzē, ir lielas iespējas, ka tiesneši var jau sākumā nogurt. Un tas noteikti nebūs nekādā gadījumā uz darba kvalitāti un efektivitāti vērsts. Tāpēc es ar ļoti lielu cerību un tiešām ticību arī jaunajiem kolēģiem skatos, ka tas būs lielisks pienesums tiesu sistēmai. Paldies! Paldies, Ilsonas kundzei. Tagad vārds ekonomisko lietu tiesas priekšsēdētāja pienākumu izpildītājam Miķelim Zumbergam. Lūdzu. Labdien! Kad pirmoreiz izskanēja plašāk ideja par ekonomisko lietu tiesu, man šķita, ka tiesneša specializācija var īstenot arī esošo tiesu ietvaros. Tomēr pēc rūpīgākas iepazīšanās ar ekonomisko lietu tiesas izveidošanas koncepciju mani pārliecināja ideja, ka lietas ir iespējams izskatīt ātrāk un efektīvāk, ja kompetence un zināšanas tiek koncentrētas vienu vietu. Gribētu arī uzsvērt, ka ekonomisko lietu tiesas tiesneši nejūtas īpašāk par citiem tiesnešiem. Tomēr šī tiesa nepastāvētu, ja tai nebūtu īpaša mērķa. Un galvenais no tiem, manuprāt, ir drošas un paredzamas uzņēmēja darbības vides veidošana. Iepriekšējā darbā, skatot nodokļu lietas administratīvajā tiesā, man ir radusies izpratne par to, ka ilgstošās tiesvedības ietekmē uzņēmējus un komerciālo apgrozību. Tāpēc domāju, ka labi izprot uzņēmēju vēlmi saņemt ātrus un efektīvus tiesas pakalpojumus. Uz to būs vērsts arī mans darbs šajā amatā. Un atbildot arī uz Strupišu kunga bažām par to, ka tiesas izveide nespēs mainīt izmeklēšanas kvalitāti, man tomēr
gribas sevi iedrošināt ar to, ka savulaik administratīvo tiesu izveidošana ļāva nospraust latiņu, un augstāku latiņu un uzlabot Latvijas valsts pārvaldes iestāžu darba kvalitāti. Un es ceru, ka ekonomisko lietu tiesu izveidošana ļaus arī uzlabot izmeklēšanas iestāžu darba kvalitāti. Paldies! Paldies Zumeru kungam. Vārds ārvalstu investoru padomus Latvijā pārstāvim Mārim Vainovskim. Lūdzu. Jā, augsti godātie klausītāji un skatītāji. Tik tiešām man ir gods pārstāvēt ārvalstu investoru padomi, kas sadarbojas ar ļoti daudzām nevalstiskās sektora uzņēmēju organizācijām. Un šajā svinīgajā dienā vēlos tiešām sveikt un pateikt paldies Latvijas uzņēmēju korpusam, Latvijas cilvēkiem, Latvijas nodokļu maksātājiem, jo, redziet, šī Latvijas tiesība aizsardzības sistēmas efektivitātes, šī turpmākā stiprināšana, tas jau ir vērsts uz mums visiem, uz Latvijas uzņēmējiem, lai darītu labāku šo te vidi. Un tā tik tiešām arī ir uzņēmēju prasība. Bet uzņēmēji nav tikai prasījuši, uzņēmēji arī ir daudz piedalījušies un ieguldījuši. Es tā paskaitīju, ja tas jau kādus 5 gadus šī ideja lēnām ir sākusies, un uzņēmēju organizācijas, tas, ko es varu pierādīt, ja, ir apmēram 3000 stundu ieguldījums, ja. Gan idejas, gan apspriedes, gan izpēte. Un tādā ziņā milzīgs paldies par šo te uzklausīšanu, ja, tieslietu ministrijai, vai ne, visai Latvijas tiesība aizsardzības sistēmai kopā, visām iestādēm, institūcijām. Ja, jo, redziet, nu kā uzņēmējs šo vērtē? Uzņēmējs to vērtē kā respektu. Ja, jo ir sadzirdēts, ir uzklausīts, un tā ir arī savā ziņā valsts atbilde. Ja, turpmākai šīs te sistēmas specializācijai un sakārtošanai. Tādēļ, nu, ko vēl pašiem tiesnešiem un atkal tiesu sistēmai, tik tiešām cienījumā tiesu sistēma jūs un jūsu spriedumi, tas darba rezultāts, ja, tas... Tā ir tā lielākā autoritāte, ko ne tikai Latvijā, bet vispār valstis nu, piešķir tieši tiesneša darba rezultātam. Tiesnesis kā tas taisnības simbols vai ne kā tas nu, patiesības simbols. Tā kā, bet kam ir daudz dots, no tā daudz prasa, vai ne? Tāpēc tiešām veiksmi darbā un arī turpmāku virzību pareizajā virzienā, to es arī Latvijas uzņēmēju nodokļu maksātāju pārstāvības vārdā vēlu visiem lieliskajiem kolēģiem šodien. Paldies Vainovs kungam. Esam nonākuši līdz jautājumu sadaļai. Redzu, ka Ģirds ir pacēlis roku, tad lūdzu arī jums dod vārdu. Jā, labdien, Ģirds Zirbuls, Latvijas televīzija. Es gan īsti nezinu, kurai no amatpersonām šo jautājumu adresēt, bet nu, gan jau pēc jautājuma es sapratīšu, kurš labāk var. Vienkārši tehniskas dabas precizējums, vai šī te specializētā tiesa varēs pārņemt arī šobrīd citās tiesās izskatīšanā esošas komercstrīdu lietas vai naudas atmaskāšanas pēc, ja šeit būs tikai jaunas lietas, kas pašlaik ir izmeklēšanā. Paldies. Jā, mēs laikam samulstam tiešām, kurš atbildēs, laikam piemērotāk būtu, ka tiesneši to pateikt. Es varbūt pāraujot klusuma pauzi, teikšu, ka mēs bijām iecerējuši un kopīgi strādājot visi, un tā ir nolemts, ka lai neatkārtotu tādu pieredzi, kas bija ar administratīvo tiesu izveidi, kad visas lietas, kas bija tiesu lietvedībā tajā brīdī, un kas pienāktos pēc kompetences administratīvajām tiesām, tika uzreiz nodotas jaunajai tiesai. Un tad radās nu, tāds liels lietas sastrēgums. Es toreiz nebiju tiesās, tāpēc detaļās neiedziļināšos, bet mēs nolēmām, ka ņemsim mācību no šī gadījuma,
Un tagad lietas ienāks, nu, sākot ar šodienu, kas kādas tiks iesniegtas tās lietas. Bet, ja lieta ir uzsākta izskatīt citā rajona tiesā, tad tā netiks nodota uz šo tiesu. Ceru, ka es pareizi atbildēju tiesneši, kā saku, var apstiprināt. Paldies. Vēl kāds jautājums? Ja tu saproti, ka jums roka pacelt ir vēl no iepriekšējā jautājuma. Jā, palikus rociņa trenējies. Jā, un saprotu, ka jums arī nav vairs jautājumi. No klātesošajiem redzu Viesturs Sīlis. Jums ir kāds jautājums? Šobrīd mums izskatās, ka Ģirta jautājums arī bija vienīgais. Līdz ar to es domāju, ka mēs ar šo tad arī sanāks, ka noslēdzam preses konferenci. Paldies visiem, kas piedalījās. Arī noteikti mani sveicieni jaunajai tiesmai un veiksmes vēlējumi darbā. Un tad jau tiksimies atkal citās pasākumos un cerams, ka drīz jau klātienē. Paldies preses konferences organizētājiem arī. Tad visu labu. Simt.